Labdien, godātie žurnalisti! Ir pagājis kāds nedēļas, kad mēs neesam redzējušies. Es ceru, jūs visi esat veiksmīgi izmantojuši unikāli jauko laiku šīs vasaras, kas aizsākās vēl agrajā vasaras periodā maijā. Nu, vismaz šonadēļ vēl sola siltumu, un līdz ar to nav jābrauc ne uz kādām Spānijām, Itālijām, Āfrikām vai vēl kaut kur. Nu, sākot ar labām ziņām, es gribu sveikt Ventspils vieglatlētus, kuri Latvijas čempionātā vieglatlētikā izcīnīja 15 medaļas, tā skaitā 6 zelta. No sasniegtiem rezultātiem vēlētos izcelt māsu Grīvu sniegumu tālēkšanā Lauma vecākā 6,63, kas ir cienīgs rezultāts arī vienalga, vai tas būtu Eiropas čempionāts vai pasaules čempionāts. Tas, protams, nedod medaļu, bet tas ir labs rezultāts. Un Māra Grīva 6,50 arī tas ir labs starptautiskās klases augstvērtīgs rezultāts. Nu, gaidīsim Eiropas čempionātu, kas tūlīt būs. 6 sportisti no Ventspils olimpiskās vienības piedalīsies un startēs Eiropas čempionātā vieglatlētikā. Nu, ja veiksies, tad, piemēram, Palameika, arī mūsu tālēcējs, nu, varētu sasniegt rezultātu, kas dod medaļu. Bet, nu, to jau trādīs tikai pat sacensības. Ir uzbūvēta kārta jo elektromobiļu ātrās uzpildes stacija, jo elektromobiļi pilsētā parādās aizvien vairāk, platā ielā 10. Tad no darbiem, ko mēs veicam, zinot vairāk nekā 1 000 000 eiro apmērā, lai samazinātu plūdu riskus pilsētā pie lielām lietavām, šobrīd izsniegta būvniecības atļauja, lai savienotu vidumupīti ar Bāliņu grāvi, kas ir liels grāvis un patiešo iet Ventā. Tā kā tur izsniegta būvatļauja, darbi tuvākā laikā sāksies. Augstskolā tiek būvēts velo novietne, kuru varēs arī aizslēgt 100 velospēdiem. Gribu piezīmēt, ka pilsētā mums ir ap 1000 velo vietas, kur oficiālās vietas, kur var novietot velospēdus. 1000, nu, tagad vēl 100 nāks pie augstskolas klāt. Nu, tās iet runa pa publiskajā. Mēs privātās mēs neskaitam, protams. Nu, lūk. Nu, kopā pilsētā šobrīd, tur vienā vietā bija neprecīzi dati, ir 59, nu, 58,5 km velo celiņu. Vienā informācijā bija 56, tas bija pirms nodevotē pie Bušnieka ezera un arī Jaunos ielu posmus. Ķelnes Vācijā izstādē mūsu nosūtītā speciālistu grupa attīstības komisijā prezentēja tādu bērnu atrakciju klasītes, kas nu galīgi nekas jauns nav. Klasītes lēkājuši droši vien visas klātesošās sievietes un tās, kas mūs skatās. Bet nu, tur ir krāsaini apzīmēti ar cipariem, līdz ar to viņas izskatās daudz labāk. Nu, šobrīd mēs toreiz nolēmām pamēģināt, kādas būs atsauksmes. Es jau domāju, ka atsauksmēm būtu jābūt labas. Tas ir plastikāts uzlikts, jau viņš ir daudzgadīgs. Nu, droši vien, ka mēs viņu liksim daudzās vietās. Viņu vienkārši uzliek uz celiņa, tur, kur nav kaut kāda liela satiksma, velospēdi nebrauc, un kaut te bērnu rotaļu laukumos, un tu var lēkāt. Agrāk uz asfalta krītu zīmēja, vai arī vienkārši ar kādu zaru uz grunts, kur neauga zāle. Nu, tagad ir kaut kas modernāks mazliet. Nu, un šodien faktiski pabeigts un nodot bērnu pilsētiņā šos te gumijotos segumus. Darba apjoms ļoti liels, 1700 kvadrātmetru, tāpēc to nevar izdarīt vienā dienā. Es zinu, ka bija tāds pārmetumi, kāpēc
kāpēc tagad notiek šie darbi. Nu, darbi tagad praktiski visi pabeigti, izņemot vienu iekārtu grupu, kas tiks pabeigti pēc divām nedēļām, bet šis te segums viņš prasa ļoti labu laiku, lai nebūtu augsts, lai nelītu lietas, lai varētu dabūt labu kvalitāti. Nu, līdz ar to kādas neaitības mazliet jāpiepacieš, bet nu, praktiski visi darbi būs beigti, izņemot vienu iekārtu grupu. Un vienlaicīgi tagad ir nodots, nu šodien jābūt nodotam, Zilonītis, kas arī noskatīts šajā Ķelnes izstādē. Nu, viņa kā asti pagriezīs, tad viņš tur kaut ko runās vai skanēs mūzika. Nu, redzēsim, kā bērniem patiks, cerams, ka patiks. Tad pabeigts sarkanais tiltiņš Kuldīgas ielas. Jā. Prasīja rekonstrukciju, no tiltam vēl nav 100 gadu, bet nav pārāk tālu, lai būtu 100 gadu. Nu, tas darbiņš arī tagad ir izdarīgs. Bušnieka ezera dabas taka, ko mēs šogad nodevām, tur ir automātiskā uzskaite, cik tur cilvēki apgrozās. Nu, jāsaka, ka šobrīd jūlijā ir bijis 1100 apmeklētāji, kas ir ļoti liels skaits. Nu, un lielākais apmeklējums bijis vienā dienā 273 cilvēki, kas ir tik tiešām daudz, jo tas tomēr ir tādu gabaliņu nu, pilsētas teritorijā, bet nu, ārpus pilsētas, lai tur nokļūtu, tur vai nu jābrauc ar velosipēdu vai ar mašīnu, tas nav tā pilsēta centrā. Tā kā tas ieguldījums sevi faktiski ir attaisnojis. Nu, arī mēs turpinām finansēt, lai bērniem būtu darbs. Vasarā, protams, ne visiem, pirmkārt no trūcīgām maznodrošinātām ģimenēm. Augustā 116 tādi bērni ir. Divas programmas pilnībā finansē pašvaldība. Tur darbojas tur 110 bērni. Un viena programma, kur 12 bērni, tā 50% finansē nodarbinātas valsts dienestis un pusi finansē pašvaldība. Lielākie darba devējs ir Olimpiskais centrs, kur vairāk kā 50% pieder Ventspils pašvaldībai. Tā kā faktiski tad ir divas privāta firmas. Olimpiskam centram 110 darba vietas iedod, viņi ir nodrošinājuši. Daga ir gandrīz 50, Diana 30, un labiekā tas kombinācijas, kas ir atkal mūsu 30. Nu, kopā mēs tam mērķim iztērējam 120 tūkstošus. Nu, kādreiz ar darbu atrast skolniekiem vasaras brīvlaikā bija vieglāk. Es arī no 6. klases visus gadus, visus 3 mēnešus strādāju un nopelnīju sev apģērbu. Nu, tagad laikam tik daudz nevar nopelnīt. Bet es gan strādāju meliorācijā, tur vislabāk maksāju. Nu, tādā puspurvā jāstrādā bija, bet 10 rubļa dienā mums maksāja, kas ir daudz. Tas ļoti pieklājīgi. Ja tas ir vairāk kā 3 minimālās algas, ja tas būtu tagad 1300 eiro. Pēc minimālās algas. Pēc pirktspējas es nevaru pateikt. Tad mēs aicinām trūcīgās mazdodrošinātās ģimenes izmantot iespēju saņemt 30 eiro pabalstu sakarā mācību gadu sākumu, nu un arī bāriņi saņems pabalstu, lai varētu sagatavoties nepieciešamo mācību līdzekļus sakarā mācību gadu tur. Skolās, kas mācas 43 eiro, augstskolās 120 eiro. Tā, beigusi darboties IT skoliņa, ko pašvaldība finansēja vasaras mēnešos kopā 530 bērni, izmantojuši šo iespēju, pamatā no 3. līdz 5. klasē. Šogad tas finansējums bija 220 tūkstoši. Geto Games sekmīgi noslēdzās, lai arī svētdienā sāka līt. Galvenie notikumi bija piekdiena vakars un sestdiena. Nu, tiek vērtēts, ka bija 13 tūkstoši apmeklētāji, 1500 dalībnieki no 30 valstīm. Nu, ir liels prieks, ka FIBA pasaules tūres kvalifikācijas posmā izaicinājuma Challenger kausā
Latvijas komanda, kurās rindās ir arī Kārlis Lasmanis, Ventspilnieks, izcīnīja pirmo vietu. Un līdz ar to punktus, un tas rada kādu cerību, ka mūs ievarētu arī kvalificēties iespējams olimpiskajām spēlēm. Šis 3x3 basketbols ir šobrīd Eiropas olimpisko spēļu pilntiesīga sporta disciplīna. Nu, tūlīt sāksim svinēt, jau faktiski esam sākuši svinēt pilsētas svētkus 728. dzimšanas dienu. Jāsaka, Ventspils bija pirmā, kas sāka svinēt pilsētas svētkus katru gadu. Un pirmo reizi mēs svinējam 1995. gadā. Nu, tagad faktiski nav pilsēta, kurā nesim pilsētas svētkus, bet laikam lielākā daļa nezin, kad pirmsākumi meklējami Ventspilī. Nu, tā ideja bija tāda, ka tomēr, nu, kā tas ir, nav jau tikai padomju laikā drīkstēja svinēt tikai apaļās jubilejas. Tātad 100, 150, 200, 250 un tā tālāk. Nu, kāpēc nesvinēt katru gadu? Un tā svinības, pēc manā domām, tā pirmkārt ir tāda atskaita par pilsētas izaugsmi gada laikā, un otrkārt tāda, nu, tāda patriotiskā tāda apziņas veidošana un nostiprināšana Ventspilniekos, ka Ventspilnieki ir Ventspilnieki, nevis vienkārši iedzīvotāji pilsētas, bet viņi ir Ventspilnieki. Ja. Nu, un tas ir brīdis, tad arī, kad atbrauc radi draugi paziņas, var ko parādīt un tā. Nu, katru pēdējos gadus 130 tūkstoši apmēram ir bijuši dalībnieku svētku, kas ir, protams, ļoti liels cipars. Nu, šo pie tādām tradicionālām lietām, kas mums ir gan ziedu paklāji, gan svētku gājiens, gan salūts, gan lielās balvas un balvu pasniegšana Ventspilniekiem. Ir arī digitālie svētki rāds laukumā, kas pagājušajā bija pirmais iedīglis, šogad būs daudz plašāk. Pasākums ģimenēm Dzirnavu laukumā, amatnieku laukumā, tur interesanti koncerti, jauniešu māja organizē arī savas aktivitātes. Tad, protams, aktivitātes arī ir muzejos. Spēka vīru sacensības, nu, atsakot, katrs var atrast, ko darīt. Cerēsim, ka svētki izdosies. Ir arī jaunas lietas, bet ir arī tradicionālas pārbaudītas lietas, ko nav pamata mainīt. Tā, bezdarbs jūlijā nav mainījies, 4%. Kas ir? Nu, normāls vai labs līmenis, bet turpina pieaugt vakanšu skaits. Ja atceramies, mums bija vakances 140, 150, tad 200, šobrīd ir 340 vakances. Ir 850 bezdarbnieki, bet ir 340 vakances, kas ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Bet, protams, vakances ir uz kā profesionālu darbību. Nu, tā kā droši vien, ka tās aizpildīs ne tikai Ventspilnieki, bet arī kādu citu teritoriju iedzīvotāju. Tā. Nu, izglītības iestādēs aktīvi norit būvdarbi un arī iekārtu un aprīkojumu iegāde. Šogad investīcija apjoms ir 3,2 miljoni, kas ir ļoti daudz. Ļoti daudz. Un tur ir gan Eiropas Savienības nauda, 1,2 miljoni, gan valsts budžeta nauda, 900 tūkstoši, un pārējais ir pašvaldības finansējums. Tiek veikti ne tikai remontdarbi, 2,8 miljonu eiro vērtība, kas ir arī ļoti daudz, bet arī tiek izbūvēta IKT infrastruktūra un arī iekārtas gan kompjūteri, gan interaktīvās tāfeles, gan arī dokumentu, kā viņš sauc, nu, kameras, nu, projektori tām, vienkārši runājot, dokumentu kameras, jā. Nu, un arī mēbeles par 200 tūkstošiem tiek iegādātas. Tā kā mūsu
skolas radikāli uzlabosies uz 1. septembri. Tas būs pamanāms. Arī bērndārzos mēs lielākais darbiņš ir Saulītē, 40 000 8. grupiņa remonts. Bet pirmā pamatskolā lieli darbi, tur gandrīz 600 000. Nu, pirmkārt, gribu atzīmēt, pirmā pamatskolā teritorijas labiekārtojums, vēl viņš netiks pabeigts. Tas saistīts ar vieniem citiem darbiem. Tas ir liels pāri pa 400 000, tad 8 mācību klases. Un visās skolās ir IKT infrastruktūra. Nu, un attiecīgi, piemēram, pie viņiem ir interaktīvā tāfle un 10 projektori. Pārvedes pamatskolā 100 000 investīcijas ir. Valsts ģimnāzijā viņiem pār pa 500 000, 7 klases tiek atremontētas, piebūve tiek remontēta, padomju laika tāda, varbūt drīzāk jānojauc, bet nu labi, remontē. Nu, viņiem ir lielākais IKT pirkums digitālajai mācībām, 56 stacionāri, 61 portatīvs un 3 datori un 3 interaktīvās tāfeles, kopā pa 130 000. Tad pie ģimnāzijas tiks uzstādīts piemiņas zīme Teodoram Grimbergam, skolas direktoram, arī mācītājam Ventspilī. Skolai arī jubileja, tā kā tas viss ir pie lietas. Liels darba apjoms otrajā vidusskolā, 330 000. Nu, tur ir lielākais darbs pie sporta zāles un palīgtelpām. Nu, tad ir vēl aktu zāle un daži citi remontdarbi. Ceturtajai skolai liela darba ir 125 000, 8 mācību klases, arī IKT, jauns digitālais aprīkojums un citi darbi. Sestā skolā 330 000, 7 mācību telpas un arī IKT, elektroapgāde un ēdam zāles bloka remonts. Jaunatsnamā arī remonts ir sporta skolā. Nu, un sporta skolā ir spars, gan arī pa 900 000 tiek būvēts BMX treniņu, ziemas treniņu bāze.